Vai mēs vispār nopietni meklējam savu dzīves jēgu? Man šķiet, faktiski jāsaka, ka nē. Mēs vienkārši dzīvojam savu dzīvi, stādam kādus mērķus, cenšamies tos sasniegt, un tad mums šķiet, ka tā arī tā dzīves jēga un tas saturs. Mēs ieraugam tikai šo pasauli, kas ir mums apkārt, un to lielo Dieva gleznu, kurā mēs esam kā tādi mazi, sīki, bet krāsaini punktiņi, to mēs nemaz nesaskatām. Šajā pasaulē ir divi dievi – nauda un bauda. Un tās arī tās vērtības, ko šī pasaule un šīs pasaules cilvēki pielūdz. Bet Dievam ir kāds pavisam cits nodoms ar mūsu dzīvēm. Dievs vēlas, lai cilvēks viņu pielūgtu, lai cilvēks viņam dotu godu. Bībelē ir daudz rakstuvietas, kas mūs mudina to darīt. Ko tu pielūdz? Kāds ir tavs Dievs? Kā mums pagodināt to lielo mūžīgo Dievu, kas ir debesīs? Nāc svētdien uz Mateju un domāsim par šiem jautājumiem kopā.